Re! Viss ēters ir te! Saime šodien konceptuāli atbalstīja likumu, kas paredz Latvijā ieviest jaunu Nacionālo bruņoto spēku struktūru Valsts aizsardzības dienestu. Pienākums tajā dienēt būs visiem Latvijas pilsoņiem vīriešiem vecumā no 18 līdz 27 gadiem. Pirmais iesaukums Valsts aizsardzības dienestā nākamā gada pirmajā pusē tiks veidots no pilsoņiem, kur tam pieteikušies brīvprātīgi, bet pakāpeniski to ieviesīs kā obligātu. Savukārt Latvijas pilsonis sievietes valsts obligātajam dienestam varēs pieteikties brīvprātīgi arī turpmāk. Tad tas lielais plāns ir kopumā stiprināt mūsu aizsardzības spējas Nacionālo bruņoto spēkus kopā ar tātad zemesardze, valsts aizsardzības dienests un profesionāla armija līdz 51 tūkstotim cilvēku. Lai gan Saeimas juridiskā biroja vadītāja likumprojektu nosaukus par nekvalitatīvu, to izskata kā steidzamu. Saeimas vēlēšanas ir jau sestdiena, tomēr iekšlietu ministrijas amatpersona cer, ka jauno regulējumu ieviest varētu vēl šīs parlamenta sasaukums.